Nu, mīļie draugi, kā tad mēs izbaudām šo vasaru? Uz cik koncertiem, kur nekas netiek ievērots, esat jūs bijuši? Kā redzat, arī šeit, mēs Divcenti kanālā, izbaudām vasaru, jo nekas šeit sen nav ticis filmēts. Bet man beidzot pienāca paciņa, ko es pasūtīju pirms 9 mēnešiem. Un es izdomāju, ka to varbūt vajadzētu atvert kopā ar jums. Tāpēc skatāmies, kas tad man ir šajā ilgi gaidītajā paciņā iekšā. Ui, sajauc intro. Šis nebūs tāds video. Pirms mēs paskatāmies, kas ir iekšā šajā kastē. Es gribētu tomēr parunāt par vienu citu tēmu. Es zinu, cik tas ir forši, ka pasaka, ka tūlītās kaut ko skatīsies, tad to neskatās un runā par kaut ko citu. Nu, drausmīgi tie YouTuberi, kad tā dara. Nu, vienkārši drausmas. Bet nē, šoreiz būs par tēmu. Un es pateikšu uzreiz, kas sasmalcina manus zobratus. Un tas ir tas, ka visā Latvijā ir vienkārši sūdīgs merch games. Un merch, es domāju, tur visādas uzlīmes, krūzītes, krekli, hudī un kas tik vēl nē. Un ja mēs runājam tieši par uzlīmēm, no to fenomenu es vienkārši nesaprotu. Bet man liekas, tāpēc, ka es esmu vienkārši pa vecu, bet no visiem šitiem te Vogue ietekmelīšiem, to, ka viņiem visiem ir reāli viens un tas pats dizains, man gan liekas nežēlīgi garlaicīgi. Te ir vienkrāsains krekls, kur tev ir sans arī fontā, viens teikums uzrakstīts vai arī viens vārds. Nu vienkārši garlaicīgi tie krekli ir. Te labāk nesāt latviets vai latvieti krekli. Un ja tu esi tur no 2012. Gada, tad to Rīgas kreklu. Vai arī daži izvēlās to vienkāršāko ceļu, kas arī, protams, pašsaprotamākais ceļš ir paņemt savu logo, kanālu vai nezinu kādu citu, vienkārši uzlikt uz krekla, kepon, done deal. Bet, protams, mums šeit Latvijā arī izceļās daži taurenīši, kas saka, kad viņa mammīte šuja viss drēbītes, kas nāk no AliExpress. Nu tā ir. Ne visi var izcelties ar tik interesantiem un tik krāšņiem dizainiem, savam merčam, kā to dara Royce Rogers. Un tā skaitā arī, protams, arī mēs šeit Divcenti kanālā, izņemot dažas atsevišķas situācijas, nu, tas merch games mums ir diezgan garlaicīgs. Jo man vienkārši pietrūkst tas krāšums un daudzveidīgums tajām visām merch game'ām. Man gribētu tas, lai kās to visu vienkārši paceļ augstāk un augstāk un augstāk. Un tas viss mūs noved līdz šai te kastītei. Kas tad mums tur ir iekšā? Nu, skaisti. Vienkārši skaisti. PewDiePie 100 miljonu klubu figurīna. Beidzot, pēc tik ilga laika gaidīšanas, es šito te pasūtīju 9 mēnešus atpakaļ. Iedomājieties, un tas beidzot ir atnācis. Vot to es saucu pa merču. Figurīna. Man vispār figurīnas patīk, un es domāju, kā jau mēs redzam šeit, un es domāju, ka šis būs lielisks papildinājums manai kolekcijai. Un vispār PewDiePie merch vienmēr ir bijis augstā līmenī, bet no šitas bija kaut kas tāds, kas tiešām man bija jāiegādājās. Tie, kas nezin, vai nav informāti, vai neseko, PewDiePie's, jeb Felix, viens no lielākajiem YouTuber satura radītājiem, izziņoja šo figurīnu, tad, ka viņš sasniedz 100 miljonus abunātājus YouTube'ā. 100 miljonus. Tagad viņam jau ir 106 miljonus skatītāju. Tas ir vienkārši wow! Es domāju, ka pa pašu PewDiePie man neko nevajag stāstīt. Tāpat es jūs visi zinat pa viņu, kas tik vēl nē. Es pats personīgi neesmu bijis nekad viņu lielākais fans. Es viņu tikai sāku skatīties tad, kad viņš uztaisīs savu pirmo upsī. But PewDiePie made the biggest oopsie, oh my gosh. Jo tad bija interesanti skatīties, kā viņš visu to nastu, kas nāk līdz ar to, ko te esi tik atpazīstams, un tas vienkārši čels, kas mājās tājas video, kā viņš to komunicē un kā viņš tam te krīzēm mēģina tikt pāri un redzēt, kā viņš aug kā cilvēks. Un tajā brīdī, kad viņš sasniedz 100 miljonus, tad viņš sacentās ar T-sērijas, nu, bija vienkārši jāinvestē tie 35 eiro un jāiegādājās viena šāda te figurīna. Jo nu, zviedriets, eiropiets ir jāatbalsta savējie. Un katra šī te mantiņa nāk ar savu unikālo numuru. Tas nozīmē, ka šos te mantiņas var kolekcionēt un varbūt ar laiku tam pieaugs vērtība. Bet es domāju, nav ko, varam vaļā un skatāmies, kā tad mums izskatās šī te mazā PewDiePie figūra. Nu tad aiziet. Tā. Nu, skatāmies, kas mums te ir.
tum, pum. Un. Ok. Esam redzku mūsu figurīne. Ļoti skaisti. Man sanāca pasūtīt kā 21.101. Cilvēkam, kas šo te figurīnu ir dabūjis. Nu, skaisti vienkārši. Skaisti. Cik es sapratu, ka mēs varam noņemt brilles. Mēs varam noņemt austiņas. Mēs varam noņemt Minecraft šito te, kā tur sauc, neatceros, dakšu. To ūdens dakšu. Mēs varam pašu PewDiePie noņemt. Un stāv kājām. Stāv, nu smuki. Un, protams, ka mums būtu iespējams vēl noņemt nost kājas. Jo, nu, PewDiePie, kā mēs visi zinām, īsti nav kājas. Vēl kaut ko var noņemt. Galvu mēs nevaram noņemt. Nu, ļoti... Ļoti kvalitīvs vainals. Ļoti. Bet, nu... Te ir iekšā varbūt tukšs, bet tekstūras prints arī ir ļoti skaists. Vienīgais, nu, šitie te burtiņi, kas ņem dinamiskais saturs, tas varēja būt labākā printā, un te mēs vēl redzam apakšā, kad ir vēl drusku izkrāstojis ārā, bet tā, nu, ļoti smuki. Atpakaļ varam salikt ļoti vienkārši. Hops. Brilles uzlikt. Laikam brilles. Brilles gan švakturās. Brilles ļoti švakturās. Tās laikam jāliek kopā ir ar austiņām. Tas tā nevar. Tībi. Kauks man nesanāk. Ā, redz, ka es gāju. Un šis viss man izmaksāja 35 eiro. Vot tā ir jātais merch. Ļoti skaisti. Nu, ļoti, ļoti skaisti. Es domāju, ka šis mums ir pelnījis nostāties te augšā. Un tālāk, tas īstenībā viss, ko es jums gribēju pateikt, parādīt, vienkārši šo te mazo PewDiePie figurīnu, ko es iegādājos pirms 9 mēnešiem, kur beidzot pienācu, jo es domāju, ka Latvijā daudzi nav kas ir nopirkuši, jeb pasūtījis šo te figurīnu, ja kāds no jums šo te ir pasūtījis. Rakstiet komentāros, dalieties ar saviem iespaidiem, kā arī rakstiet, vai jums patīk šitā figurīna vai ne, un kā jums liekas, kuram ir visforšākais merčs Latvijā. Un tad jau tiekamies līdz nākamajai reizei. Paldies!